Sveicināti! Es esmu Viesturs Tīle, izstāžu rīkotājs sabiedrības BT1 dibinātājs un to vadu jau 25 gadus. Esmu gandarīts, ka šajos sarežģītajos laikos atbalstam uzņēmējus un Latvijas ekonomiku, rīkojot uzņēmēju darbības izstādes. Ministru kabineta noteikumos izstādes ir nodalītas no pasākumiem. Pateicoties mūsu lielai telpu platībai, pie mums vienlaikus var atrasties līdz pat 4000 cilvēku. Esam ieviesuši nopietnus drošības standartus. Esam radījuši vidi, kurā mūsu klienti var droši strādāt un realizēt savus biznesa mērķus. Apmeklētāji tiek uzskaitīti elektroniski. Lai neveidotos drūzmēšanās, darbinieki kontrolē apmeklētāju skaitu un plūsmu. Izstādēs būs ārvalstu uzņēmēji. Viņiem ir jāsaņem lielā atļauja, jāveic COVID tests un stingri jāievēro drošības noteikumi. Turpinām strādāt un tiekamies izstādēs Ķīpsalā.